Kas? Es domāju, labi es šaut. Domā, tagad šaut? Jā, nē, nu vispirms vajag pabarot uz zivs, vai pēc tam barot? Nē, jā. Nē, vispirms pabarojam un tā. Ok, jā. Domā, es suņu, tu zivs. Jā. Ūdeni, es tur visu lēku. Jā. Tā vārna brāna. Jā. Kāds smacās to, kāds to trusi ieraudzīt, tur noskaidrīt? Viņš neieraudzīt, viņš mums tas spējas. Kas? Smacu ieraudzīt, viņš viņu neredzēt. Ja viņš tur redzētu, viņš man tā raudz tā. Viņš būtu uzvēt. Tik ne. Ja viņš viņu neredzētu. O, kas teica? Tur taču nav nekas vairs. Tur visi beigti. Tur visi beigti mums ir. Jā, panī. Pani. Kas viņam pielīst tie akumi? Kas viņam? Te bāri pielīst tie akumi? Nezinu. Kur griezt? Nē, ne tur! Ne tur, atpakaļ! Atpakaļ! Vīrīts apakaļ mocāt būdā, jā? Nē, nē, tur nav. Lai viņš paskatās. Lai viņš izskatās. Vecā māja mūsā, mūsējā. Kas? Pielādēt? Pico.